Veikuši Zilākalna Martas cienīgu rituālu, ceļotāji nolemj apgūt arī īso kursu arābu valodā, kurā daži vārdi tik tiešām ir jāizrunā tāpat kā krievu valodā lamu vārdi, tā teikt no smagā gala. Mountain is bled? Oh. Mountain is bled. Good, thank you. Brālis ir huj, mountain ir bled. Tagad es sapratu, ko mūsu šoferis teica, kad viņš brauca. Thank you. Salikāt kopā. Viņš prasīja tam, kas apstājās. Hei, brāli, kur ir kalni? Jā, mums likās, viņš ka viņš lamājās. Kur ir kalni? Pasaka, lūdzu, markaļu valodā. Tu pasaki. Samanta, jūs tīk uztver šos vārdus. Es gribu zināt, kā ir arābu valodā skaisti. Excuse me. How do you say in Moroccan Arabic beautiful? Beautiful zwin. Win? Zwin. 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 Zwin blad? Zwin blad. Thank you. Yeah. Labi. Tātad par? Par zwin blad. Mēs mācāmies vietējo valodu. Nu, mamma lūdzu piedoļu. Par ko? Par ko būtu tāpat mācīt? Man runas valodas skolotāja arī lūdzu. Anita grupa piedodiet. Par ko? Par to, ka Laurs ir šajā kompānijā. Ko? Šiem vārdiem rupījām. Varbūt izrāda cieņu vietējai valodai. Skaists kalns brāli. Un tagad visas jūtīgās ausis un tie, kas gribēs rakstīt, o, kāds reinīgs rupeklis vispār nekontrolē. Valodas vajag mācīties. Viens tur no rupeklis. Mācīties valodas. Tātad. Skaists kalns, brāl, marokiešu arābu valodā ir zvin huja, blēd.